Labrīt, darbie mīļie, Dieva bērni! Šī rīta programma iesāc jaunu dienu ar to kungu. Kopā ar jums ir Artūrs Rīžčovs. Jūs noteikti esat lasījuši brīnišķīgos psalmus, un ir pirmais psalms, un ko jūs noteikti daudz varētu citēt. Un šis pirmais psalms iesākas ar vārdiem: svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomam, kas nestaigā grēcinīgu ceļus, bet kam prāts saistās pie tā kunga baušļiem. Un ja mēs domājam par to kunga baušļiem, tad mēs noteikti runājam par Dievu vārdu. Un es gribu iedrošināt, iesākot šo jauno dienu, padomāt, kādi ir tavi ceļi. Vai tie ir ceļi, kas patīk Dievam, vai tie ir ceļi, kas patīk tev? Jo bieži vien mēs jau nedomājam un neskatāmies tā, kā Dievs skatās uz taviem aiz maniem ceļiem. Bet Bībelē teica, bet svētīgs tas cilvēks, kuru prāts ir saistīts ar tā kunga bauslību, kas dienām un naktīm domā par tā kunga bauslību, kas dienām un naktīm domā par viņa vārdu. Jo tad, kad mēs skatāmies uz Dievu vārdu, patiesībā mēs pakļaujam savu dzīvi Dievu vārdam. Mēs pakļaujam savu dzīvi Dievu vārdu standartiem. Mēs nedzīvojam sev, mēs dzīvojam tam kungam. Un tas, ko mēs esam darījuši, vai tas, kā mēs esam dzīvojuši, mēs vairs tā nedarām, jo mūsu dzīve ir pagriezta par 180 grādiem. To ir darījis Dievs caur savu dēlu Jēzus Kristu. Vai tu neesi atgriezies atpakaļ, vai joprojām tu staigā ar to kungu? Un vai tavs prāts saistās pie tā kunga baušļiem? Un ne tikai tavs prāts, bet vai visa tava būtība ir pie tā kunga vārda? Debesu Tēvs, es lūdzu Jēzus vārdā par taviem bērniem, ka viņi ir uzmanīgi savā ticības dzīvē, neatstādami savu laiku ar tevi, neatstādami laiku ar tavu vārdu, bet ka viņu saņemot no tavu vārdu, Dievs, var būt kā dzīvības koks, kas ir stādīts pie ūdens upēm, ka viņu lapas nenovīst, ka viņi nes dzīvību un ka viņi nes svētību tur, kur viņi atrodas, ka visur, visapkārt ir dzīvība un ka viņi paši nes tavu dzīvību un tavu gaismu un tavu mīlestību. Jēzus Kristus vārdā es lūdzu. Amen. Šī bija rīta programma iesāc jaunu dienu ar to kungu. Mīļie, paliksim Dievu vārdā un dzīvosim tajā. Amen.